aktivējas garīgi. Dieva spēks tā ir licis. Viens no narkotikam vaļa ticis, cits pīpešana ar Dievs teicis. Dievs te labi darbi ir veicis. Ja acim redz un ausim dzirdi, atver Dievam savu sirdi. Vēl visiem labāk paveiksies, ja par visu Dievam pateiksies. Amen. Lai Dievvārdiem sev spēcina garīg, nāc, ej, visu dar ar Dievpalīgi. Paldies Dievam, ka es pats var redzēt vēl ap vien pašu acs. Ai! Ventiņ mēlē šitos pešpants rīme vede kociņ ants. Slav Dievam pa kociņ ants. Es šur tur tā, tur man jāpatrenējās, arī es uzreiz tā nemāku izlasīt kārtīgi, bet vai ne, slav Dievam. Nu, aplaudējam vēl Dievam par šo Dievu dāvanu, vai ne? Un paskaties, mēs esam kopā, vai ne? Un, ja tu nebūtu kopā ar Ilgu, tad šo kociņu acu nekad šo nedzirdēt, vai ne? Un ja viņi nebūtu šeit, šāds dzejos nebūtu tapis, un es tā velku uz to dievkalpojumu tēmu, cits citam. Cits citam esam domāt, ja, un tā ir mīlestības ģimene, ka mēs esam cits citam. Mēs satiekamies un mēs meklējam viens otru, kaut kur mēs gribam ģimenes veidot, mums vajag otru pusīt, mēs sakam, mums vajag ģimenes un tā. Un mēs to darām un mums tas ļoti svarīgi ir. Es vakar biju kāzās un šie cilvēki bija gājuši viens otram pretim jau kādus 7 gadus. Nu, abi viņi it kā laikam ir pieņēmuši Jēzus Kristu savā sirdī, bet tur tas ceļš, kā mēs sakām, nu, mēs varam pieņemt Jēzus Kristu savā sirdī, bet varam neiet to ceļu arī, ja? Nu, viņi drusku nepareizi gāja to ceļu, viņi dzīvoja kopā neprecējušies, un paldies Dievam, vakar viņi noslēdza šo laulību. Es biju tik priecīgi, ka beidzot tas garais ceļš ir beidzies, ja? Un abi divi ir ar atbildību pieņēmuši lēmumu. Ko viņi darīja? Viņa atzina viens otru, ja? Un publiski, un garīgi, un miesīgi, visādi, viņi atzina viens otru, ja? Cilvēku priekšā, draugu priekšā, valsts priekšā, arī Dievu priekšā, ja? Un es izskatu, ka tur būs kaut kādas savādākas izmaiņas, vai ne? Mēs zinām, ka laulība, tā faktiski ir tāds Dieva darba turpinājums, Dieva radīšanas darba turpinājums. Mēs varam paši kaut ko veidot bez Dieva, bet mēs varam arī kopā ar Dievu veidot. Es teiksim, savu laulību līdz 33 gadu vecumam veidoju pati kopā. Nu, kā nu mācēju? Kaut kā veidoju, kā nu mācēju? Un labi man neveicās, jo tas bija tāds moments, kad nevarēja beigās saprast, kāpēc vispār kopā dzīvojam, bija divi bērni. Un tās lietas, ko vīrs solīja, ka viņš tā kā pēc kāzām vairs nedarīs, viņš turpinēja darīt, un tas vien trakā gāja vaļā viss. Un es nevarēju teikt, viņš nemīlēja, bet tas viss notika vienalga. Un bija kaut kāds vāžas, un es kaut ko gaidīju no viņa, viņš kaut ko gaidīju no mani, un mēs nevarēju saprast, kas īsti notiek. Un tas nenozīmē, ka tev ir kaut kāds nesaprašanās, nenozīmē, ka tu varbūt miesīgi pēc tā cilvēka netiecies, bet kaut kas tev neļauj kopā dzīvot. Tādi momenti ir dzīvē. Bet mēs faktiski esam radīti viens priekš otra. Es nevarētu teikt, ka es pateiktu, es vīru nemīlu, bet tajā pašā laikā bija tādi notikumi, ka tu domā, nē, es vairs negribu kopā dzīvot, un vispār mums vajadzīgs viss ir. Nu, ir taču daudziem tāds domas, vai nekaut, kad dzīvē notiek, ja? Un tagad, kad man bija 33 gadi, es satiku Dievu. 1990. gada, 26. novembris tas bija. Tas būs atkal konferences, tas bija konferences laiks, tas bija, jā. Ja? Tagad es patiešām, es atzinu Dievu, es iegāju laulībā, var teikt, tādā saderināšanās ar Jēzus Kristu. Man parādījies vēl viena derība. Un caur kuru es faktiski vēl vairāk atzinu šo ģimenes derību. Un tad, kad saties Jēzus Kristu, viņš tev ved šai īstā mīlestībā iekšā. Tā ir viena mīlestība, kas mums ir dota kā cilvēkiem. Tā ir cilvēciskā mīlestība. Bet ir vēl viena mīlestība. Un to sauc agape. Un to nevar nekur citur neiemācīties, ne par viņu dzirdēt, ne saprast, nekā citādāk, ja tu nepazīsti Dievu. Jo Dievvārds ir, ka Dievs pats ir mīlestība. Un viņš ved tevi iekšā tajā dievišajā ģimenē, šajā dievišajā mīlestībā. Un tagad paskatāmies, kas ir mīlestība pēc, nu,
bibliski, ko dev, kas ir mīlestība? Atveram vēlreiz. Varbūt tu esi daudz lasījis, atveram pirmo vēstuli korintiešiem. Sameklējam korintiešus. Pirmā vēstuli korintiešiem, varbūt tu vakar tu esi atvērs, varbūt tu ilgnēs bībeli vaļā vērs, nu, paskaties. Pirmā vēstuli korintiešiem, 13. nodaļa. Un tur ir definīcija mīlestībai. Tev ir jāatcerās kaut kāds raksturvietas, lai tavā dzīvē, lai tev būtu neliela tāda, kaut vai tāda neliela, tāda, nu, tev būtu tāds saprašana, kur iet, kur meklēt kaut ko, ja? Tad par mīlestību ir rakstīts ir pirmā vēstule korintiešiem 13. nodaļa. Un te 4. pantā ir teikts, mīlestība ir lēnprātīga. Mīlestība ir lēnprātīga. Mīlestība ir laipna. Tā neskauž. Mīlestība nelielās. Tā nav uzpūtīga. Tā neizturas piedaudzīgi. Tā nemeklē savu labumu. Tā neskaistas par netaisnību. Iedomājies, nevis vienkārši neskaistas, bet tad nedusmojas par netaisnību. Tev notiek netaisnība un tu nedusmojies. Tā nepiemin ļaunu. Tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Kad tu var atnest savā ģimenē, savā laulībā, savā ģimenē, saviem tuviem cilvēkiem, kad tu var atnest prieku? Tad, kad tu runā patiesību, ja? Nu, mana patiesība būs šausmīga, varbūt tu pateiksi. Labāk sēlošu vārreiz. Es jau var pateikt, labāk pasaka patiesību, pat ja viņa ir smaga. Pirmais moments varbūt būs šokējošs. Bet, zini, tas būs vēl trakāk, kad tas cilvēks pēkšņi attapsies, kad tu melo. Tas ir daudz, daudz trakāk. Tā ir tāda nodevības sajūta, kad cilvēks tevi melojas, jo tu domā, bet tad es neesmu bijis tā vērts, lai man pateikt patiesību, vai ne? Kuram tā ir bijis? Ka tev ļoti smagi ir. Kuram pēc, ka tev pasaka mēlos un tu domā, nu jā, tie, nu, varbūt man pažēl, bet tomēr, es labāk būtu dzirdējis patiesību, vai ne? Varbūt tas moments bija smags, bet es tam pārietu pāri, vai ne? Un kas vēl ir mīlestība? Tā apklāja visu, tā tic visu, tā cer visu un tā panes visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Pravietošana beigsies, valoda saklusīs, atziņa izbeigsies. Neskaišas, runā patiesību, tādā veidā iepriecinot otru. Bet cik bieži mūsu sirdī taisnība, ka es saku otrā domas ir, nē, nevar runāt patiesību. Ja es pateikšu patiesību, nu tad ir viss, tad ir šķiršanās vai vēl kaut kas. Ja? Te ir teikts, kad runā patiesību. Vienīgais ir vēl viena lieta, zini kā ir. Kad mēs kļūstam svētā gara vadīt, tur ir tādas īpatnēs lietas. Reizēm tev svētais gars, es varu pateikt pēc sevs, man tā ir bijis, kad svētais gars reizēm tev liek kaut ko, nu reiz liek, bet viņš tā kā pasargā no tās skarbās patiesības teikšanas kaut kādā laikā. Tev ir jāizjūt, kad tev tas jāpasaka. Nevis tādā automāta, es tagad iešu un izdarīšu visu. Ja? Reizēm ir, ja tā patiesība ir smaga, dažkārt ir jāsarunā svēto, ka tev ir jāzina, kad ir īstais laiks, kad tas otrs cilvēks ir gatavs tai patiesībai, tavai smagajai. Tas gan. Man arī ir bijis tā, ka es saku, Dievs, es nezinu, vai tagad man tagad to patiesību teikt, jo tā ir smaga patiesība, kad man tas ir jāsaka. Un dažkārt ir, tas laiks tiek novilkts un diezgan ilgi novilkts. Un beigās viņš tā atklājās pavisam citādāk. Bet tu vari iet arī mehāniski izdarīt, tad gan tu var daudz ko sagraut, ja? Ja viņai ir smaga šī patiesība. Ja? Dievs visu sakārto, viņš palīdz, viņš saka, viss lai notiek viņa laikā. Tik daudz tu saproti? Viņa laikā. Ja? Tad mīlestība. Nekad nebeidzas. Bet mums kādreiz ir tāda sajūta, ka tā kā beidzas kaut kas, ja? Un lēnprātīga. Mīlestība ir laipna. Es gribētu, lai tu par šiem vārdiem padomā tagad. Kā tu padomā, kādu iedomājies, kādu cilvēku, kuru tu it kā mīli? Vīrieti mīlēt sievieti, sievietē vīrieti no sākuma jaunībā tikko iepazīstās tos pirmos laikus, pat varbūt pirmos trīs gadus. Tas ir savādāk. Bet tā šī te agape ir vajadzīga, kad nāk drusku ilgāk gadi tev priekšā, kad jau vairāk atklājas viens otram,
kad jau kaut kas, tā mīlestība kaut kā pārveidojas, tu nevar saprast, kur kaut kas pazūd. Un tad ir vajadzīga šī te agape, kad tu bez no, lēnprātīgs tu paliec. Laipns tu paliec arī tad, kad galīgi, nu, galīgi nevajadzētu būt laipnam. Es vakar redzēju blakus vienu pāri, man sēdē viens pāris blakam šajās kāzās. Es viņus it kā par viņiem es zinu ļoti daudzus gadus. Bet man nekad nebija gadījies tā viņus ar abiem viņiem kopā tā pabūt. Un faktiski it kā daudzus gadus zinot, nu tā pavirši zinot, bet mēs pat nebijām tādā kompānijā tik ilgi, tur 3-4 stundas kopā sēdējuši, kaut kur runājuši, kaut kur darījuši. Un es skatījos, ka šis vīrs ar sievu, lai gan es zinu, ka šis vīrs, viņš jau ir jau pensionārs un tā, bet viņš bija ļoti jautrs pēc savas dabas visādā ziņā. Nu, mēs arī vakar tur smējāmies tā, ka līdz asarām arī. Bet viņš bija tādā ziņā jautrs, ka viņš arī ģimeni neturēja par īpaši nopietnu lietu. Viņš arī kaut kāds laikus arī pat bija, zinu, bija projām vispār uz citu zemi aizbraucis pie citas sievietes. Viņam ar šo sievieti bija 3 bērni. Un šī sieviete viņam visu piedeva. Viņš atbrauc atpakaļ, un viņš atkal dzīvo kopā viņi. Viņiem ir 3 dēli, viņiem ir mazbērni, un viņi dzīvo kopā, un es skatos, un viņš tāds, nu, kā lai saka, vēl tur višķīt kādu grādu vēl grib pa virs un pa parastajiem, un tā. Bet es skatījos, kā šī sieva, kā viņa visam tam kaut kā, nu, kā viņa, tās attiecības, kā viņa tur veido un kā tas ir, jo es teiksim, es zinu, ko nozīmē vīrs dzērājs, un es pateikšu tā, tās sievietes, kas nav to baudījuši, viņas ir laimīgas. Viņas var būt laimīgas, tikai es reizēm skatos, ka šī sievietes nesaprot, kas tas ir, jo nav baudīts tas smagais, un liekas, ka tagad ir smagi, mīļās, jūs nezinat, kas ir tas smagais, jūs esat ļoti laimīgas. Bet viņa māk ar viņu papiņu, mammiņu, tur tā, viss tur tā notiek, un es skatos, kā viņa, nu, šajā vecumā, šajā pensijas vecumā, kā viņa tur kopā tur darbojas, es tik brīnišķīgi. Jā, viņa pārklāja viņu, viņa prot būt šī lēnprātīga arī tādā momentā, ka nevajadzētu, varbūt, jā, un laipna palikusi vēl joprojām. Un tas ir kaut kāds lēmums būt kopā. Kas ir mīlestība? Viņa lēmums būt kopā. Es tā saprotu, citā to nevar izskaidrot, ja? Ja viņš ir savā dzīvē tik jautrs bijis, ka es pat jums izstāstīt nevar, tur ļoti izstāstīt, to pat nevar saprast. Un viņiem ir šīs te mūžības kaut kāda pieskaņa. Viņi ir varējuši nodzīvot līdz šiem daudziem 42 gadus viņi kopā dzīvoja. Laulībā 42 gadi jau ir. Un es tā par šo te domāju, nu, viņi nav it kā tādi, nu, tādi kristieši, bet viņi kaut ko no šīs mūžības, no šī te viņi paņēmuši savā ģimenē. Un viņš stāstīja par savu sievas māti. Tas bija interesanti. Viņš teica, kad viņam esot labākā sievas māte bijusi, kāda pasaulē var būt, un ka viņš šai sievas mātei būtu gatavs šodien kapos uztaisīt zelta krūšu tēlu izliet, tikai viņam bāls, ka bomži aizvilkšot prom to zeltu. Bet, nu, viņš tāds viltīgs tajā tā savā runā, vai ne, tur tā, lai tur. Bet viņš saka, ka tādu sievas māti viņš nav redzējis. Nu, viņš nav redzējis pie citiem cilvēkiem. Un viņš saka, tā labākā, vīrs ļoti labi jūtas ģimene, jo viņi kopā to sievas māti dzīvoja, ja? Viņš saka, ka viņi ļoti labi jūtas vīrs tādā ģimenē, kur sievas māte, atbalsta vīru visādos variantos, atbalsta vīru, nevis to tas sievas pusē nostājas, bet nostājas vīra pusē, ka tādā ģimenē vīrs ļoti labi jūtās un tā vai ne. Nu, viņš tur interesants, lietas, viņš tur solījās, tur manai draudzenei, tai jaunai sievas mātei, tur kursus pasniegt tagad, kādai viņa jābūt. Bet tas atkal, tad tā sievas māte, viņa laikam arī, viņa tai savai meitai, acīm redzot, mācīja ar to savu darbību, ja? Nu, būt lēnprātīgai kaut kādos momentos, kad šī meita jaunībā gribēja uzsprākt, kaut kas tur bija, jācīm redzot, viņa kaut kā nogludināja tos kaut kādus asumus un tam līdzīgi, jā, lēnprātība, jā, laipna palikt,
Viņi nepiedaudzās, viņi nav uzpūtīgi, nelielās. Ir bieži vien tā, ka beigās nu, tur sāk arī tā kā, tāda sāncensība kaut kāda parādās. Tad kaut ne, tāda neticība viens otram, kurš nu kuru tur vairāk mīl vai nemīl. Un tā tur ģimenē visādas lietas tur sākās, vai ne? Un tad vēlns vēl atnāk, viņš jau saka, o, tur tad kaut kas nav tur tā, un, šit, un tad to... Tad tur varbūt kaut kas nav kārtība, tev atnāk kaut kāda nereāla greizsirdība, tev atnāk kaut kādas bailes par kaut ko, tev liekas, ka pārāk maz man pievērš uzmanību, ja? Un tā, bet es tev gribu pateikt vienu, mēs esam radīti nevis, lai man kāds pievērst uzmanību, bet manas dzīves uzdevums šai mīlestībā piepildīt šo, ko es izlasīju tādā veidā, ka man jādomā par citu, nevis par sevi, saprot, nu, mēs pilnīgi otrādi, piedzimstam ar pilnīgi citādu saprašanu. Mani visiem jāmīl. Visiem mani jāmīl. Zini, kas tev vienmēr mīl, tas ir Dievs. Viņš tevi radījis. Viņš vienmēr tevi mīl. Ja tu šo atziņu nepazaudēsi, tev nebūs tik vientulīgi, un tu būsi spējīgs atdot mīlestību. Ja tev nav šīs atziņas, tev ir ļoti grūti atdot mīlestību. Tāpēc, kad cilvēki nekad tev tā nemīlēs, kā tava sirds gaida, tā tev var mīlēt tikai Dievs. Un tad tev ir jāiepazīst, a, kas tas Dievs ir, es viņu neredzu. Nu, lūk, tu viņu neredz, bet, nu, tu neredz, bet viņš tev mīl. Ja? Un tas mums ir vajadzīgs Dievs mūsu ģimenē. Un viens cilvēks, kas arī tāds Dieva vīrs, kas arī runā par laulību, es lasīju, viņš rakstījis, ir, kad laulībā mēs varam ļaut Dievam būt klāt esošam savā ģimenē. Un varam neļaut. Nu, viņš var arī nebūt tavā ģimenē klāt esošs. Kādā veidā? Nu, tu var pat nolikt bildi, tu var nolikt 15 bībeles, bet viņš var būt neesošs tavā, nu, klāt esošs, viņš var nebūt tavā ģimenē, ja? Un kādā veidā? Nu, tu neprasi viņam padomu, tev ir pats pietiekoši gudrs. Tu prasi padomu draugiem, tu prasi padomu savai aizvainotai sirdī, tu prasi padomu savai ātri sirdībai, tu prasi padomu internetā, kaut kādos saitos kaut kam tur tu izlasīsies gudro padomu, ja? Un tev nav attiecības tāds īstas, attiecības ar svēto garu. Svētais gars nevienmēr tev pateiks, oi, cik tu labiņš. Svētais gars tev pateiks par visam kaut ko citu. Ļoti atklāti, jo viņš ir patiesības gars. Un tu var saprast ļoti nepatīkams lietas, par tev arī pateikt var, ja? Un, bet tas viss ceļ, vienalga, tas viss ceļ, tāpēc, ka svētais gars, viņš ir cēlēs, viņš ir tas, kas joprojām rada. Viņš ir vajadzīgs klātesoši mūsu ģimenēs, viņam jābūt ir klāt. Tikai tad mēs varam šo ģimeni pa īstam veidot, un mēs varam viņu saturēt, bet lai mēs to visu varētu, mums ir jāatzīst vēl viena ģimene. Un tā ir mīlestības ģimene, kur tēvs ir Dievs, jo viņš ir mīlestība. Un mums ir vajadzīga Dieva ģimene, un tā ir draudze. Un es vēlreiz gribu atgādināt visiem, kas sēž šodien šeit zālē, un tu neesi tāpat šeit atnācis. Es tev gribu teikt, mēs viens otram arī šajā zālē esam cits citam iedoti. Un es nebeigšu to runāt ilgi vēl. Man svētais gars uz to kurni, ka cilvēki ir aizmirsuši. Šo Jēzus bausli mīlēt citam otru, un nevis vienkārši tikai tur laulībā, kam riņķi uzvilkti, bet arī tai Dieva ģimene, un ar to sākas viss arī. Jo tu esi cits citam iedots, tad apskaties apkārt, paskaties acīs, jūs esat viens otram cits citam iedots, varbūt. Kāpēc? Nezinu, varbūt tev nepatīk kā cilvēks, viņš tur tā un šitā, es tev vēlreiz atgādu, nesi uzmanīgs. Es uzmanīgs, mēs viens otram esam doti par svētību, pat ja tas otrs tevi izraisīs asars. Pat ja tas otrs tevi radīs kaut kādu sajūtu, tu vienalga esi dots viens otram par svētību. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka mēs beržamies viens gar otru, lai kļūstu spilgtāki, spožāki, iet uz augšu no spožuma uz spožumu, no uzvaras uz uzvaru, no ticības uz ticību. Un Dievs mums ir devis šos cilvēkus apkārt, un tev ir kaut kas jādod šiem cilvēkiem, tev, un viņi dos tev kaut ko. Un, bet ir tāds moments, kad vēlns saka, nē, šie nav pietiekoši forši, šie nav pietiekoši, nezinu, tur vēl kaut kādi, tur izglītoti, vai nav no kaut kādas īpašās sabiedrības.
Vai no vēl kaut kurienes? Nē, šitiem man nevar būt draugi. Kur es viņus aicināšu ciemos tāds? Nē. Kur tad es ar viņiem kopā ešu? Man... Bet zinu, tad pateikšu, Dievam ir cits skats uz visu to. Tas ir nopietni, vai mēs atnākam uz šejieni, vai mēs atnākam patiešām to neredzamo Dievu meklēt, lai viņš varētu mūsu sirdī runāt Svētais Gars, vai mums nevajag to? Dievs būs klātesošs manā dzīvē un manā ģimenē, vai nē? Tu izvēlos, es? Mēs piekdien mācījāmies par lūkšanām. Tie, kas nenāk uz semināriem, es jums varu pateikt, mums bija mācība arī par lūkšanām. Un tur, ir, tur bija tāds, viens tāds teikums, ko mēs arī dzirdējām. Un tas ir, kad mūsu dzīvē bieži vien Dievs ir ierobežots savā darbībā. Un zini, kāpēc? Tāpēc, ka nav lūkšana. Mums nav lūkšana dzīves. Vīrs un sieva, viņi ir divi, vai? Ja ir vēl bērns, ir divi un trīs jau. Kā ir teikts Dieva vārdā? Tur, kur ir divi vai trīs, tā kunga vārdā, tur ir arī pats kungs, vai ne? Sākot ar diviem jau. Cik, un Dievs ir Devs vienotram, lai kopā lūgtu, lai kopā ar bērniem lūgtu, lai iemācītu viņiem visas šīs lietas, ja? Jo bērns visu mācās no saviem vecākiem. Es nevajag atpakaļ dzirdēju vienu tādu jocīgu, vispār es nedomāju, kad, kur tad tik ilgi, viena mamma, kurai meitai jau ir kāda 25 gadi, saka, es nezinu, vai viņa mani mīl. Es saku, kā? Un arī, un kristieti. Es saku, kā tu nezini? Nu, es nezinu. Es saku, tad tu apskaties uz viņu. Kā viņa tevi nemīl? Tu paskaties. Paņem spoguli priekšā sev. Apskaties, kā tu ēd, kā tu tur dakšiņu, kā tu kaut kā matus, kā tu... Viņa visu pilnīgi kopē tevi. Nu, visas nianses, nu, saproti, pilnīgi... Kā viņa tev nemīl? Nu, ja nemīl, tad nekopē, saproti, tad neatkārto. Ja tu mīli Jēzu, tad vajadzētu viņu atkārtot. Vajadzētu darīt to, ko viņš iesaka, ja? Tu atzīst to, tu pieņem to, un tu dari tā. Bērns tev, tu esi tik līdzīgi, bērni, nu, paliek mums, ja? Tāpēc arī svarīgi, ko mēs darām viņu klātbūtnē. Ja? Un labākais būtu kopā lūgt. Mēs iemācītu viņiem ieiet šajā mīlestības valstībā, šajā mīlestības ģimenē ieiet viņiem. Ja? Ja mūsu mājās, ja mēs neapdalītu Dievu arī savā ģimenes dzīvē, lai Dievs būtu klātesošs, mums ir jābūt lūkšanā. A ja mēs nezinām, kā lūgt, mēs runājam par šīm lūkšanām arī piekdienas vakarā semināros, un es tev aicinu nākamajā tūrē, kad būs semināri, piesakies uz semināriem, atnāc katru piekdienas vakaru uz semināru un pamācies, kas ir Svētais Gars, kas ir kristības, kas ir lūkšana. Tāpēc, kad ir daudz lietas, ka tu nesaproti, tu atnāc svētdien šeit uz dievkalpojumu un Dievs runā kaut kādas lietas, bet tu viņu neprasi sadzirdēt, un tu neproti arī pie viņa griezties, un tu tāds, pavisam tāds apjucis esi savā dzīvē, ja? Un Dievs nevar tavā dzīvē neko izdarīt, jo tu nelūdz, tāpēc, ka mēs mācījāmies, ka lūkšana pati savā spēkā darbojas, bet ja tu nelūdz, ja tu nezini, kas ir vienkārši ticības lūkšana, kas ir nodošanās lūkšana, ka tu nezini, kā vienkārši liecināt vai kaut ko, tu esi apjūcis, tu nezini, tu sapinies tajā visā. A kāpēc to neuzzināt? Ja tu gribi, lai Dievs ir klātesošs tavā ģimenē, tad pirmam kārtam viņš ir jāieņem, un otram kārtam ir jālūdz. Un pēc tam, kad tad būs lietas arī, kad Tu prasīsi, tu lūksi, Svētais Gars tev atbildes, un tev būs kaut kas jāmaina. Un atkal es gribu teikt, ja tu esi ciešā Dieva saiknē, un tu gribi, tev jāgrib ir mainīties visu dzīvi. Un ne tikai materiālā labumos, ne tikai materiālos, tas ir sekundārs. Tas ir otršķirīga lieta. Bet kāda ir tava mērķi garīgie? Kā tu gribi iet no spožuma uz spožumu? Kā tu gribi mainīties iekšēji? To, kur būt citi neredz. Kas nav, dažkārt mums ļoti svarīgi, kā mūs ārēji uzņem cilvēki. Dažkārt mums iekšējā tā dzīve mums ir pavisam savādāk, bet ārpusē, oj, cik spoži. Bet tikai viens teikums pēc tam ir klāt. Es teiktu, pie maniem ciemos gan nenāc. Kāpēc nenāc? Nu, nenāc labāk ciemos ir man. Kur satiksimies? Nu, labāk kafēnicā. Ir kaut kāds tāds arī lietas, ja?
ka mēs ārēji spožam veidojam, bet Dievs mūs, par mums runā, ka mums vajag iekšējo spožumu spodrināt, ja? Un to bez viņa nekā nevar. Mēs esam domāti citi citām. Un tā ir Dieva ģimene, ka citi citām, un tā arī savā namā, tu esi domāts, arī šis te pāris, ja, kas arī vakar aprecējās, viņi ir domāti citi citām. Tu savā ģimenē arī esi domāti citi citām. Tu var ļoti daudz dot tam otram cilvēkam, kāpēc, paprast svētajam, kāpēc esam kopā, kas ir? Nu, bērni. Bērni nav pats galvenais, kāpēc Dievs tev salicis kopā. Bērns var dabūt arī jebkur vīrieti, jebkur sievieti, principā. Ja pilnīgi, nu, tur nav kaut kāds anomālijas. Tam nevajag obligātu Dievu izvēli. Ja tas notrāt, kad divi cilvēki satiekās ar Dievu ziņu, dažkārt viņiem nav uzreiz bērnu, viņiem ir jālūdz no Dieva viņu. Tas ir pilnīgi savādāk bieži. Bet kāpēc mēs esam kopā? Šiem jautājumiem jābūt ir. Kāpēc? Dievs, ko tu gribi caur šo savienību? Ko tu gribi paveikt uz šīs zemes? Ģimene, māja, mašīna un bērni, tas nav pats galvenais, tas viss ir tas piemetamais. Jo arī bērniem jāredz, kā jūs ejat uz šo mērķi, arī viņi ir piederoši šai ceļā uz šo mērķi, viņiem arī ir jāredz, kā Dievs rada tavā ģimenē, kaut ko rada. Viņš grib radīt tālāk. Un to mēs mācāmies arī savā Dieva ģimenē, kas ir draudze un kas ir Kristus miesa. Tu atcerējies šorīt tie, kas bija seminārā, kad nākam mēs uz šo vietu, un ka šī ir Kristus miesa. Un ka Kristus ir šeit. Un ka tu paskaties uz savu brāli un māsu, tas ir daļa no Kristus. Kurš tā domā? A? Ja nepadomāji tomēr vēl. Padomāji, ja? Un tev jānāk uz šeien ir, kā uz vietu, kur tikties nevis ar savu māsu. Tas ir brīnišķīgi, ka tu tiksies ar māsu un brāli. Tas ir ļoti labi, ka viņi atnāks. Un tev viņiem vajag piezvanīt. Tev vajag piezvanīt, un ja tev ir mašīna, tev pateikt, varbūt, ka tu esi var aizvest. Varbūt, ka es varu pakalpot tev. Varbūt man ieiet pēc tevis. Vai kaut kā vēl. Bet kā tu jūties? Tas ir ļoti, ļoti labi, ka tu izdarīsi. Tu parūpēsies par viņu arī. Tu izdarīsi Dievu darbu. Tu būsi Dieva cilvēks šim cilvēkam. Tu būsi Dieva sūtnis pie šie cilvēki. Un Dievs šodien kaut ko katru no mums grib pateikt. Nevis tāpēc, ka es runāju, vai kā cits šeit runāt. Dievs kaut ko no visa tā, ko mēs šeit runājam, grib pateikt tev, lai tavā dzīvē kaut kas mainās. Lai tu ej no spožuma uz spožumu. Lai to mīlestību, kas tevī jau ir šodien, mēs varam teikt. Mums ir Dievs savu veidu mīlestību. Bet Dievs jau, lai tu vairāk, viņš jau savu dievišķo tev iedot. Lai tu viņu ieņem un lai tu pats izbaudi to un citiem dāvā. Un lai tu kaut kādā situācijā, tu paliktu beidzot lēnprātīgāks. Lai mēs kaut kādām momentā, mēs būtu laipnāki, nekā mēs varbūt būtu normālā situācijā. Nekā, teiksim, pagājušajā gadu tu biji tādā situācijā. Tev šogad ir jābūt laipnākam. Tev šogad ir jābūt pacietīgākam. Kaut kādā situācija, kur tu esi kopā nemeklē savu labumu, varbūt pagājušajā gadu un pagājušajā nedēļa tu meklē šo labumu, un tev sētiesies atklāt, nu nebija tur īstrītīgi. Tad izlabo to nākamajā situācijā, esi savādāks, esi dāsnāks, esi devīgāks. Nemeklē tur savu labumu, ja? Es par šo, lai mēs ejam uz augšu, lai mums nav tā, ka mēs, nu, mūsu dzīvē kaut kas izmērs, mēs paliekam tur. Nepaliec tur, mainies. Un kā to var izdarīt? Lūkšanas. Pēc, ka es pats nevaru. Es vispār Dievs nesaprotu reizēm, ko tu grib no manis. Runājies ar viņu. Viņš grib, lai mēs runājamies. Viņš grib to. Tas ir svarīgi. Viņš grib. Vispār tā pamatā rakstvieta patveram vaļā mēs 1. Jāņa vēstuli 4. Nodaļu. Un tur ir teikts, tur ir 4. Nodaļā, 7. Pantā ir teikts, mīļie, mīlēsim citu citu, jo mīlestība ir no Dieva, un katrs, kas mīl, ir no Dieva dzimis un atzīst Dievu. Kas nemīl, nav Dievu atzinis, jo Dievs ir mīlestība. Bet atkal es gribu teikt, ka tā īstā mīlestība, par ko Dievs runā arī šeit, tās nav bučiņas, tās nav tā, tie nav randiņa, tie nav apkampieni, tas nav acīs skatīšanās, tās ir attiecības, tāda attiecību, tādas, nu, attiecību joma tāda dziļāk jau.
Tā ir laipnība, tas ir tas, ka tu panes otru, tas ir tas, ka tu piedod viņam, tas ir tas, ka tās ir tādas lietas. Te teiks, mīlēsim cits citu, tad cits pret citu tā tieksimies. Redzam, ir kļuvusi Dieva mīlestība mūsu starpā Dievam, savu vienpiedzimušo dēlu, sūtot pasaulē, lai mēs dzīvotu caur viņu. Šī ir tā mīlestība, nevis, ka mēs esam mīlējuši Dievu, bet ka viņš mūs mīlējis un sūtīs savu dēlu mūsu grēku izpirkšanai. Tad šeit atkal ir, šeit rakstvieta mums rāda, ka nevis, ka tas pats galvenais ir, nevis tas, ka mēs esam mīlējuši, bet tas, ka viņš mūs ir mīlējis. Ka mums jāpaskatās, kā viņš mūs ir mīlējis. Viņš atdeva visu pašu dārgāko mums. Tad, ja es gribu mīlēt ar Dievu mīlestību, tad man arī kaut kas jādod ir citam. Man ir jādod priekš otru kaut kas. Man ir jādzīvo un nevar, oj, kas tad mani, kas tev arī mīlēs? Jā, un tikai Dievs man mīlēs, kas man tikai tur augšā kaut kur, kur viņš ir, es nekad neesmu redzējis, un nezinu, vispār vai redzēšu. Nē, tu paudīsi šo mīlestību arī tepat uz zemes, ja tu sāksi sēt šo mīlestību. Tu sāksi dāvāt citiem. Nevajag pārmest, ka tu nejūti kaut ko. Sāc dāvāt citiem to, ko tu gribētu saņemt. Sēšanas likums un pļaujas likums nekad nav izmainīts vēl. Sāc dot to citiem. Stāsts ir tāds par šodien. Cits citam. Tas ir mīlestības likums tāds. Citam dot. Vēl te ir rakstīts. Baiļu nav mīlestībā. 18. pants. Bet pilnīga mīlestība aizdzen bailes, jo bailēm ir mokas, kas baiļojas, nav sasniedzis pilnību mīlestībā. Mīlēsim, jo viņš ir mūsu pirmais mīlējis. Ja kāds saka, es mīlu Dievu un ienīst savu brāli, tad viņš ir melis, jo kas nemīl savu brāli, ko viņš ir redzējis, nevar mīlēt Dievu, ko viņš nav redzējis. Un šis bauslis mums ir no viņa, no Kristus, ja? Ka tam, kas mīl Dievu, būs mīlēt arī savu brāli. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs ir arī viņā. Tāpēc, ka tas brālis ir dots priekš tevis, un tu esi dots priekš šī brāļa. Varbūt viņš tas brālis tev neko nevar daudz iedot, bet tu viņam var iedot kaut ko. Tu viņam var dāvāt savu piedošanu, tu viņam var dāvāt savu gudrību, tu viņam var dāvāt savu laiku. Varbūt tā ir. Šis īpašais status, ka mēs esam domāti citam, un tā ir tā mīlestība. Un tu vienmēr jāpadomā, kā Dievs parādīja savu mīlestību. Parādi citam mīlestību. Kādā veidā? Dāvā viņam sevi. Dāvā savu laiku. Dāvā kaut kādas lietas. Bet atkal šeit atkal jābūt kaut kādām prioritātēm. Un te reizē mēs nojūkam, un atkal esam kaut kādā ritenī. Man ļoti patīk, es dzirdēju Rika Renera, viņa tas ir tad amerikāņu mācītājs ar sievu, viņa kalpa Maskavā. Un man ļoti patika, kā viņš teica, viņa sieva mācīja savām vedeklām tur, kā viņa ir saviem bērniem, tiem trijiem dēliem, kuru sievas tagad trīs tur sēdētās vedeklas. Un viņa saka, kā viņa saviem dēliem mācīja par ģimeni, jau maziem puisīšiem. Un viņa teica tā, viņa saka, dēliņ, es tevi ļoti mīlu, ļoti, ļoti mīlu, bet tavu tēti es mīlu vairāk. Un vēl vairāk par tavu tēti es mīlu Jēzu. Un viņa šo prioritāro kārtību, parādīja jau bērniem no mazām dienām. Un viņa zināja, ka mamma viņus ļoti mīl, bet tētis ir svarīgāks. Tad tētim lielāka autoritāte, arī mammas dzīvē. Un tētis teica bērniem arī to pašu. Bērni, es jūs ļoti mīlu, bet mammu es mīlu vairāk. Un Jēzu es mīlu vēl vairāk par mammu. Un tad šī te kārtība, kaut kāda tāda autoritārā kārtība parādās šajā te mācībā, jo maziem bērniem. Es savā laikā nemācēju to iemācīt, es nezināju pati to.
nu, ka tā varētu mācīt bērniem. Ja? Bet es skatos, ka šie lielie dēli ir izauguši, viņi ir kalpotāji, viņiem ir veiksmīgas, laimīgas ģimenes. Lai gan tur arī bija interesanta lieta. Tur viena vedekla teica, ne viens tas dēls saka, viņiem jautā, nu viens žurnalists jautā, nu kā viņiem tur veicās, kā viņi tagad, teiksim, uz divu principiem uzcēluši savu ģimeni. Un tas viens dēls saka, tā viņš saka, nu vispār tur gadās, viņš saka, ka tās sievas mūs, tos brāļus savā starpā cenšās tā kā, nu tā kā greizsirdībā, nu tā kā pavilkt nos, tā kā, lai viņi nebūtu kopā tie brāļi, lai ka viņiem kaut kādu laiku tomēr vajag pabūt kopā šiem brāļiem. Un tās vedeklas reizēm tā kā, nu tur tādu intrigu kaut kādu jauc iekšā. Viņš saka, bet labi, ka mums ir Dievs, ka mēs, nu, nokārtējam to lietu atpakaļ. Reizēm tās sievas grib to iemest, to intrigiņu. Bet viņš saka, bet tas ar katru gadu kļūst mazāk. Viņš saprot, ka mēs jau viņus mīlām, brāļu mīlestība arī palikusi. Un to arī nevajag jaukt ārā. Mēs jau viņus vienalga mīlām citādāk nekā brālis brāli mīl. Bet, nu, to arī nevar izskaust. Tā ir mīlestība, kas paliek. Tāpat tās, ka tēva un māca mīlestība, viņa bija vispirms, pēc tam nāca bērni, ja? Un tās ir māte mīl bērns, bet tad šī mīlestība tad tiek pacelt augstāk nedaudz par to, nu it kā bērniem. Lai gan mēs zinām, ka mēs ar saviem bērniem visu esam abi divi, nu vecāki gatavi atdot, vai ne? Bet te tā prioritāte parādās arī, lai būtu kaut kāda sakārtotība šajās te atdošanā, atdevē. Ja? Tad, ja tev Kristus prasīs, tā ir augstākā pakāpe, tev ir papriekšā ar tas. Pēc tam ir kaut kas, kas ir ar vecāku starpām, tad ir ar bērniem. Tur kaut kas, vai ir abi vecāki bērniem velti kaut ko, ja? Tad tur tās prioritātes kaut ko jāsadala. Par to es gribēju teikt, cits citam. Un tas ir šis mīlestības baustis, ja? Tas ir šis mīlestības baustis, ka mīlēt citam citu vai savu brāli. Mīlēt arī savu brāli. Kāpēc es par to runāju? Tāpēc, kad atkal, es esmu par šiem 25 gadiem draudzējis, redzējis ļoti dažādas lietas, es esmu ļoti daudz dažādiem cilvēkiem kopā bijis par šiem gadiem, es esmu pateicīgi Dievam, ka man ir bijis tas gods redzēt viņa bērnus, būt kopā šiem bērniem, atdot viņiem daudz ko, un man ir prieks, ka es jau tagad satieku kaut kādus savus garīgos senos bērnus, un joprojām Dievs izmanto mūsu citam dažādi stiprinot vienam otru, ja? Bet es esmu redzējis daudzas dažādas lietas. Un dažkārt ir tā, kad arī draudzē ticīgi cilvēki, viens no otras sāk tā kā baidīties. Vēlns iesēja sēklu, nezāli iesēja. Un savā starpā draudzē nav šī sadraudzība. Ko nozīmē, vēlns atnāk un izārda Kristus miesu. Jo kas ir draudze? Kristus miesa. Un te Kristus miesa vairs necirkulē asinis. Un kas tad tā? Tā vairs nav tad Kristus miesa. Tāds drupas vien tur ir tad, ja? Jo mēs nesaprotam, kāpēc es sēžu vienā zālē, vienā vietā, kāpēc es kalpoju kopā ar kādu citu. Tāpēc, ka Dievs tā gribējis ir. Tad jau arī bērns var prasīt savai mātei, a, kāpēc man tāds brālis vai tāda māsa? Es pat redzēju vienu filmu, kurā viens mazs puika teica tā, viņam piedzīja maza māsiņa, un viņš teica tā, tam tētim pakluso, viņš saka, tēt, a, priekš, kam jums to tur vajadzēja to vēl vienu mazo, kas tur bļauj visu laiku? Mums taču bija trijiem tik labi. Kāpēc tu izjauc, nu, to idili vai ne, ar to? Kāpēc tas vēl viens bērns tur atnāca, ja? Un reizēm mēs tāpat skatās arī draudzē, vai ne? Dievs, mums ir tiem tik labi, priekš, ja tu tos citus vēl vajag. Tad man ir bijuši arī tādi gadījumi, kad cilvēks saka, es nevaru draudzē lūgt Dievu, tikai vienatnē. Cits saka, es nevaru kopā lūgt Dievu ar savu vīru vai brāli, vai kaut ko, es nevaru lūgt, nē, nevaru. Kā nevaru? Ko tad? Kāpēc es nevaru lūgt Dievu? Ko es nevaru slavēt viņu kopā? Kāpēc es to pavainu? Kāpēc es domāju, ka tu esi tik īpašs? Bet Dievs ir radījis mums īpašus, taču ne tik īpašus, lai mēs nebūtu kopā, jo viņš mūs ir radījis ar mērķi citam priekš citu. Un to nekad nevajag aizmirst. Es esmu radīts citam, un tu nāc šorīt uz šo Dieva ģimeni, tu nāc uz šo Dieva ģimeni, un tu esi domāt citam. Varbūt tas ir vienīgais, kāpēc tev te ir jābūt. Tev ir jāsatiek kā cits. Tev ir jāpabūt kopā kā cits. Tev ir jādzird kaut kas. Tev varbūt ir jāpasaka citam. Varbūt tas cilvēks vienkārši tev ieraudzīs zālē, paskatīsies tev acīs, un pēkšņi viņš sapratīs, Dievs mīl mani. Viņš tavās acīs ieraudzīs Kristu. Tikai tāpēc tev jābūt šeit. Tāpēc. Tāpēc, ka šeit ir Kristus, nevis kaut kur citur, un viņš ir mīlestība. Un tu to mīlestību, lai viņš varētu šīs zemes piepildīt, tev
tev jāpiedalās tajā. Viņš nevar pats par sevi, viņš nav šeit uz šīs zemes. Viņš var tikai caur tevi to darīt. Pie citiem. Un pie tevis atkal caur citiem. Tāpēc sagaidi katru cilvēku, kas tev ir apkārt, ko tu satiec sevišķi Dieva cilvēks. Saka, Dievs, ko es varu šim cilvēkam dot? Un pēkšņi tu sapratīsi kaut kādu brīdi, kad tu tā būs gribējis atdot, pēkšņi tu sapratīsi, oh, es tev šo cilvēku saņēmu atbildi. Es sastapu tādu siltumu, kā nekur nekad agrāk. Kā es kādreiz tā kā neredzēju to? Bet tu nemaz negaidīji no viņa nekā. Tu jau negaidīji. Vai gaidīt, lai no Dieva kaut ko dabūt, tevi jāgrib, tevi jāsagaid. Tevi jāgrib to saņemt, lai tu saņemt. Viņš ar vāru tev neko neuzspiež. Bet viņš tev saka, tu paskaties, kā Dievs darīja. Viņš ir mīlestības pats kaungals. Kā viņš parādīja, kā mīlēt? Viņš atdeva savu dārgāko. Kam? Citam. Viņš parādīja, kā lai šo mīlestību šajā pasaulē parādās. Te ir rakstīts, kā lai viņa parādās. Tā, ka tu atdod citam. Tu sevi atdod citam. Ko dara vecāki? Viņi atdod sevi bērniem. Viņi 20 gadus dzīvo priekš bērniem. Un tad godīgi sakot, ka šie bērni aiziet savā dzīvē, ir tāda sajūta, kaut kā tukšuma sajūta. Es vakar runājos ar to mammu, kas savu meitu atdeva jau projām tādā, pavisam tādā oficiālā dzīvē. Viņa saka, jā, man dzimtsaraksta nodaļā, tajā momentā, kaut kad, kad tur viss beidzās, mani atnāca iekšējs tukšums kaut kāds. Jā, tāpēc, ka tā ir vēl viena tāda cita saite, kas saista ģimenē, kaut kas tiek pārgriezts, bet kaut kas cits tajā vietā rodās, cits ir kaut kāda vēl saite, kas mūs saista. Un tas ir skaisti, mēs esam radīti citam, un tas ir šis mīlestības bauslis, mīlēt otru. Kā mīlēt? Nu, mainies šajā mīlestībā, kop viņu, jo tas ir dārs, kas jākop. Viņš pats netop. Kā mēs runājam, nav tā, ka, teiksim, pats no sevis dārs izaug. Te pat tās pretim puķis, nu, tur sastādīts, ja? Nu, pamēģinam tagad tur neko neiestādīt pavasarī, ja? Nu, līdz, teiksim, līdz jūnija beigām. Kā tur viss izskatīsies? Uz jūnija beigām tur būs kārtīgi zāle, vai ne? Neviens neprasa tajā zālē, tev tie jāaug, vai? Viņa neprasa nevienā, viņa aug, nezāles aug. Ja mēs gribam kopt to mīlestību, mēs gribam turēties pie viņas, mēs gribam pieaudzināt viņu, ja? Tad mums tajā ziņā kaut kas ir jādara. Un mēs paši bieži vien nevaram, jo mīlestības avots ir Dievs. Mums vajag Dievu, mums vajag lūkšanas, mums vajag svēto gāru, lai viņš mums palīdz. Un viņš palīdz mums. Svētais ar svēto garu, kad mēs sākam kopā darboties, tas ir tik interesanti, jo viņš sāk runāt caur notikumiem, caur nu, rakstvietām, tu bībeli lasīsi, pat caur filmām tu sāksi redzēt atbildes. Tu visās malās dzirdēsi, ka Dievs runā, bet tu vari dzīvot arī citādāk. Tu vari dzīvot tā, ka tu neko nekur nedzirdi. Atnāc neko nesaprot. Aizrāt, bet tu, esi jau tu jau esi nostatījis sev. Es savu sirdes aizvēris. Es jau visu zinu. Un tad tu nedzirdi vairāk tālāk. Un tad apstājas tavu attīstību. Arī mīlestība. Un tad tu sāc gaidīt sev. Atkal man tas, atkal. Tur pamās mīlestības. Kāpēc tas tā? Un kāpēc viņš šitāds? A kāpēc tu tāds paprasi sev? A kāpēc tu negribi mainīties? Kāpēc tu gribi, lai visi tevi tikai mīli? Bet tā nav mīlestība, ka tu gribi, lai tevi mīli. Īstā mīlestība ir tad, kad tu esi gatavs atdot. Negaidot neko pretim, vispār neko. Tā ir agape. Bez nosacījuma mīlestība. Tā ir šī dievišķā, ka neko negaidu pretim. Vienkārši izdarīt, tev gribas izdarīt. Tā ir šī patiesā lielā mīlestība. Tu nezini, vai tas cilvēks tev kaut ko dāvās pretim. Ja tava sirds ir bijusi šī momentā, un tu esi kaut ko dāvājis tam cilvēkam, varbūt laiku, varbūt tu esi, tu nezinu, kaut ko uzdāvinājis, un tad tu domā, ah, tā, redz, kā ir pagājuši gadu, es šim cilvēkam uzdāvināju dāvanu pa 20 eiro, paskaties, viņš man tikai šokolādu pa pusotru eiriķi atnesa, nu jā, viņš man neciena. Tā, lūk, nav mīlestība no tavas puses. No otras puses, varbūt šim cilvēkam, kas par to eiro 50 tev atnesa to mazo šokolādi, varbūt tā bija pēdējais, kas viņam ir. Varbūt, ka viņas sirds vēl nesaprot neko. Varbūt viņš patiešām ir tajā attīstībā, ka viņš visu sev grib. Un tev jāpalīdz viņam, un tev atkal jāuzdāvina dāvanu, un tev atkal, kāpēc, un tāpēc, kad
tādā veidā Dievs pieaudzē šo cilvēku. Dievs vienalga caur tevi, savu nesautīgo mīlestību, viņš pierādīs šim cilvēkam caur tevi. Un tev gabals nenokritīs. Priecājies, ka Dievs tevi izmanto. Tad tu paliks priekā. Tu būsi priecīgs. Un mums šo te procesu, šo prieka momentu mums atņem vēlns, tāpēc, ka viņš grib mūs centrēt uz sevi, nevis uz āru. Un, protams, ja tu iesi uz āru bez Dieva kontakta ar Dievu, tu tā kā iztukšosies, ja? Bet Dievs, ja tu būsi kontaktā ar Dievu, tu lūksi, tu gribēsi būt visu, tu gribēsi būt tas cilvēks, kas uz šīs zemes piepilda Dieva gribu. Un tu saproti savu prātu, ka Dievs pats nevar, un ka tu esi Dieva bērns. Un lai kāds cits uz šīs zemes glābtos, atkal kādam Dieva bērnam ir jāziedo sevi priekš kāda cita. Saproti? Tas pats Kristus gāja krustā, mums tas nav jādara. Bet ir kaut kādi momenti, ka mums ir jāziedo sevi citiem. Un ir kaut kāds laiks arī, un tas ir dārsts, kas jākop. Es vienu dienu sapratu, ka viena mana garīgā audzēkne, var teikt tā, ar ko es esmu diezgan daudz darbojusies, ļoti daudz laika veltījusi, ļoti daudz spēka, nezinu, visu kaut ko. Un es tagad saprotu, pēkšņi man svētais gars runā vienu dienu. Es gan biju domājis, es lūdzu Dievu vairāk par mūsu draudzi, bet šis cilvēks nav mūsu draudzē. Bet pēkšņi es saprotu, ka man noteikti šim cilvēkam jāpasaka, man jāiet jārunā. Ka lai viņa neiet uz draudzi kā uz tukšu vietu. Ka viņa ir pazaudējusi slāpes galīgi. Ka viņa ir atgriezusies tajā vietā, kur mēs bijām 18 gadus atpakaļ. Nē, vairāk, 20. 20. 2 gadus atpakaļ. Ka viņai ir tāds stāvoklis iekšējs. Kāds toreiz, kad es tur, kad tu dirbi, viņš skrēja. Un mēs tikāmies. Mēs runājāmies. Un no sākuma, nē, viss kārtībā, viņi tik gudri, jā, viss, un beigās. Bet es man nevaru būt, bet es vienalga runāju. Es saku, bet man Dievs lika runāt ar tevi. Un es saku, es nezinu, bet nav ritī kaut kas. Un beigās, pašās beigās, viņi sāk raudāt, un saka, jā, viņi saka, man bieži atkal ir tie paši jautājumi, kāpēc es vispār dzīvoju. Un tas ir vēlns. Lūk, tas ir vēlns, kas atnāk. Un pasaka, priekš kur vispār dzīvo? Tev nevajag, nevajag. Tu nevajag nepatīc. Kas tu tāds esi? Labāk spoguli neskaties. Tev nekas nenotiek. Kam tev tādu vajag? Tas ir vēlns. Viņš ir atnācis laupīt, nozakt un nogalināt. Un viņš panāk to, ka tu pats to izdari. Ja tu nedari Dievu darbs. Kaut kāds darbs tu darīsi vienmēr. Kaut kāds lietas notiek tavā dzīvē. Un mēs sarunājam ar šo sievieti. Ka viņa sāka savu ticības ceļu, un viņai jā, patiešām bija lietas, ka viņa nevienam nebija teikusi. Viņa nevienam nebija teikusi, ka viņa pavisam gan izlasa Bībeli, ārēji izskatās, viņa projām kristi, viņa ir kaut kāda bagāža, viņa smuki runā kaut kur ārpārēji, bet viņa nebija šī saiknevērts ar svēto garu. Nu, bija rakstīts, ka viņai Dievs bija kaut ko teicis, jā, viņa pati sāka sev mīlēt un Dievu vairāk mīlēt, bet viņa tā kā nevarēja tikt tam pāri. Un Dievs sūtīja mani pie viņas. Bet es varēju pateikt, man nav laika, tas ir cilvēks no citas draudzes. Nav tev tur, ko iet. Un labi, ka es toreiz aizgāju. Un labi, ka mums bija šī saruna. Viņai bija bailes atzieties to, ko Dievs jau arī zināja. Mēs esam domāt citu citām. Un tādā veidā Dievs darbojas ar mums. Cits citām. Un tā ir šīs mīlestības balsas ir mīlēt otru. Nevis pieprasīt mīlestības sev. Tad tu zini, ka tu raudās bieži. Tev būs tik žēl sevis. Man neviens nemīl. Man neviens neko nedod. Man neviens neko, man nepaskatījās uz mani tā. Man nepasveicināja tā, kā to otru, ka tu jau skaudība arī tev riekšā. Man vēl kaut kas tur kaut kā nebija. Dievs saka, dzīvo citiem, un tu būsi laimīgs. Sarunājies ar mani, es tev sūtīšu visādos norīkojumos, tev būs jāiet pie viena, jādara vēl kaut kas, tu zinās, es tev došu par rītdienu saprašanu, to visu dar svētais gads kopā ar vārdu.
tajā visā var ieiet, es gribētu, lai mūsos rodās slāpes. Dievs grib radīt šo sabiedrību, kura būtu tāda, viņa Dieva nams būtu tāds, viņa bērni būtu tādi, pie kuriem nāk cilvēki un saka, ej, klausies, pieņemsim Aldiņai zvana. Aldiņ, klausies, es dzirdēju, ka tu pazīsti Dievu, ka viņš ar tiem runā. Klausies, paprast par mani Dievam kaut ko. Nu, tu viņam jārisina kaut ko. Parunā to savu Dievu. Sabat, jo rakstis ir pēdējos laikos, ka būs, kad cilvēki nāks un ķersies pie rokām klāt ticīgām, teiks, es gribu tādu Dievu kā tev. Tam laikam tas laiks nāk. Un ja tu to negribēsi pats piepildīt, nu, tu, tev jāgrib būt par tādu cilvēku. Viņš tev nevar iedot to status, ja tu saki, man neko nevajag, es ir tā, pa ko atnākuši svētdienās, labi, ka es par svētdienās atlielu, lēnām te šurpu, un tad jau tā ir te pusdiena, viss paiet šausmas vispārīgi. Seriāli nokavēšu atkal, neredzēšu ugunsgrēku atkal. Vai vēl kaut kādu. Tad citādāk viss ir. Tad tavs sirds nav atvērta. Dievs tur nevar iemest neko iekšā. Viņš to sēklu tur nekrīt iekšā. Akmens sirds viņa neuzdīkst. Viņai priekšā kaut kas ir, ja? Mums jānostum nostas viss. Un tev jā, vienkārši jāpieņem. Es arī dzīvoju priekš citiem. Priekš kuriem es dzīvoju? Priekš ģimenes savs, jā, tas arī, jā. Bet vēl kaut ko Dievs no tevi darīs. Visa tava ģimene kopā, tāpat kā Jozuas teica, viņš teica, es nezinu, ko tie citi, lai jūs darat, ko jūs gribat tajā tautēm šeit. Bet es kalpošu tam kungam, es un mans nams, mēs kalpošam tam kungam. Jūs varat atgriezties pie veciem saviem dieviem. Tāpēc, ka vienmēr ir momenti, kad mēs savā dzīvē atgriezamies atpakaļ uz kaut kurien. Tā kā es teicu, ka šī sieviete, kas bija, kā saka, mana glābjumā 23 gadus atpakaļ, viņa arī ir kaut kādos gados arī pārāk iegājusi savās raizēs, pārāk iegājusi savās kaut kādos darbos, pārāk iegājusi savā koncentrējusies uz sevi, kamēr atnāk moments, ka man, Dievs man saka, ka Dievs glāb viņu atkal, viņa ir te pašā stāvokļa, kur 23 gadus atpakaļ. Viņai vajag tagad palīdzību. Ja? Tas nav tā, ka tā mehānica, ka tu te nav, arī noteikti, tev jābūt atvērtai sirdī, lai iet uz priekšu. Tev jābūt atvērtai sirdī, lai viņš varētu mainīt tā, un tevi jāgrib mainīties. Apņemamies šodien, kad es gribu mainīties. Es gribu mainīties, es gribu būt citādāks, es gribu būt tuvāk tiem definīcijai, kas ir mīlestība. Es esmu mīlestības bērns, es esmu Dieva bērns, es gribu mīlēt citus, es gribu ieraudzīt citos to labāko, nevis to sliktāko. Es gribu arī sevi nenonicināt. Es gribu būt gaisma. Nu jā, pa daudz spošu, jo tu te būsi vēlns, teiks. Jā, es būšu gaisma. Es īstā reizē zināšu pateikt īstos vārdus. Es zināšu, kuram pieiet klāt. Un ja es nezināšu, es teikšu, Svētais Gars izmanto mani. Svētais Gars, es gribu ar tevi šos piedzīvojumus baudīt. Tādus impašus. Ja? Bet kā jau es teicu, vēlreiz atgriežamies pie tā, ka Dievnams ir lūkšanāms. Un mēs savā dzīvē daudz ko zaudējam, un Dievs nevar piepildīt mūsu dzīvēs, tāpēc, ka mums nav lūkšanu dzīve. Ieklausies, lūkšanu dzīve. Nevis dzīve ar plānu, brokasis, pusdienas vakariņas, darbs pa vidām tur un vakarā tur vēl kaut kas, bet lūkšanu dzīve. Es ka to tā, es arī kaut kā, nu, sakām, lūkšanas un kaut kā tā, bet kad es to izlasīju toreiz gatavojoties, un man bija daudz jāpārdomā, man bija jādomā, bet tā ir dzīve. Visa dzīve uz lūkšanām, jo bez tām lūkšanām Dievs neko nevar lejā mums nomest no tām debesīm. Jo lūkšana ir tā, kas tā kā, lūkšana ir tā, ka tiksim, es tagad paņemu ar roku, vai ne? Nu, tiksim, es paņemšu ar brillēm, es ņemšu atslēgas tagad, es gribu paņemt. Dievs noliec atslēgas, bet man vajag kaut ko, lai aizķertu. Tās brilles ir tā lūkšana. Lai es viņu dabūtu šeit augšā. Ar to lūkšanu var dabūt tavā dzīvē to, kas tev vajadzīgs. Nevis tā viņš pats atnāk. A, kur tad tas Dievs ir? Viņš ir tur, kur viņš ir. Un viņš ir sagatavējis tev visu. To, ko viņš ir apsolījis. Nevis to, ko tu gribi vienmēr, bet to, ko tu esi apsolījis. Ar to gribēšanu ir tā, ka tu reizēm tu gribi ne tajā laikā, kad vajag kaut ko. Ja? Bet viņš dos tev, tad tas ir vajadzīgs. Viņš dos, ja tas ir apsolīts. Bet tur vajadzīgi ir lūkšana. Un mēs bieži nezinām, kā lūkt. Tu vēlns jau pasaka, ko tu te lūksi, tu nemāk lūkt, paskaties, kā tur viens baigi forši lūdzi, tu nemāk lūkt. Nāc uz semināriem, nāc mācīsimies, un es tev pateikšu vienu lūkšanu,
ko tu varēsi izmantot vienmēr, un ko tu reizēm pat pats varbūt nesapratīsi, tā ir svētā gara lūkšana. Tā ir svētā gara kristība, kurā tu vienmēr teiksi to kungu. Pat ja tev nebūs šie skaistie vārdi, pat ja tu būsi cilvēks, kurš neprot izteikt tur skaistus pantus, un to neprot, tu nevar atcerēties varbūt. Bet garā lūkšana tu varēsi izmantot vienmēr. Un tu zinās, tu ticēsi, tu zinās, ka tu pasaki savam tēvam, tu pasaki Jēzum visskaistākos vārdus. Jo to saka svētais gars, tas, kurš zina to. Ja tu sāksi tādā veidā ticēt, un tavs Dievs neredzamais patiešām šos noslēpumus dažādus varēs tavā dzīvē atklāt, un tu būsi tas, kas šos noslēpumus šajā pasaulē, šo pasauli darīs bagātāks ar šiem noslēpumiem. Tā liela manta krāto. Mēs esam domāti citam, mēs esam radīti citam. Mīļiet, ir rakstīts, mīlēsim citu. Mīlēsim citu. Bet tas nozīmē, ka mēs panesīsim, mēs piedosim, mēs būsim laipnāki pret viņu un negaidīsim pretim to pašu. Tieši to pašu negaidīsim pretim. Tas ir cilvēks, kas patiesi mīl. Un zini, tev, ja tu tā dziļāk šīs lietas pētīs, tev izmainīsies vispār saprašana par to, kas ir mīlestība. Tu nebūsi tik koncentrēts uz sevi. Un tavā dzīvē atnāks prieks. Arī tad, kad citi raudās. Tavā dzīvē atnāks savādāks sajūtas. Jo Dievs un ticība vienmēr saistīt ar kādām sajūtām. Bet viņš ir teicis prieks. Dievs dod prieku. Svētais Dievs dod prieku. Ja tu kopā ar svēto gadu lietas darīsi, un tavā ģimenē būs svētais gars, un tavā ģimenē būs Dieva daudz, un lūkšanu būs daudz, un slavēšana būs tavā ģimenē, tad tavā ģimenē būs savādāk dzīve vispār. Viņš ir vajadzīgs mums, viņš ir mīlestības Dievs. Par ģimeni. Es tagad gribētu pateikt to pāris vārdus par to ģimeni. Par lūkšanām. Tātad mums ir vajadzīgs šīs lūkšanas. Un es gribētu vienkārši palūkt patreiz Sanitu. Varbūt vēl kādam ir kāda liecība, ka tu esi lūdzis kaut ko sakarā ar ģimeni. Par bērniem, par vīru, par ģimenes kaut kādām lietām, varbūt tās kaut kādas saimnieciskas lietas, kas ģimenē jārisina. Tu esi lūdzis un Dievs ir atbildējis. Un es palūkšu Sanitē. Nu, Sanitē ļoti daudz dažādu ir. Es viņai lūdzu, viņa mēģina sakoncentrēties uz kaut kādām vienu vai divām liecībām. Varbūt tev arī, tad arī pats ar roku, ja? Tāpēc, ka Dievs kļūst dzīves un darbīgs tajā momentā, kad mēs liecinām par viņu. Runājot par laulību, man vairāk gan atnāca atmiņā. Vairāk par to, ka manam dēlam nesen palika 19 gadi. Un es esmu priecīgi par to, ka viņš vēl dzīvo pie manas mājās, jo viņa tēts 19 gados jau bija kļūst par tēti. Un tāpēc man tas ļoti liels prieks ir, un tas ir kopā, tas ir darbs kopā ar Dievu, kad tavs bērns var augt ģimenē kopā, ka viņam nav jāiziet no šīm mājām ārā, ka viņš var baudīt šo vecāku svētību. Bet šo gudrību es esmu iegūst tikai šai draudzē kopā ar Dievu un kopā ar lūkšanās. Tad, kad es atnācu uz draudzi, Saniem bija kaut kur aptuveni 9 gadu varētu būt, jā. Es nācu vien pat uz šeien, neviens līdz man nenāca, bet vēlāk es Sanī gribot vai negribot, es viņu vienkārši vilku līdz. Jo mācītāji runāja par to, ka ja ir vecāki, kur ir vecāki, bērni ir jāņem līdz, kamēr viņi vēl ir maziņi. Jo pēc tam, kad viņi izaug lieli, viņas diez ļoti grūti ir pēc tam atvest uz šeien un pateikt, ka jānāk ir. Un kā teikt, viņš nāca pēc tam līdz, saprastams, nesaprastams, aug šeit kopā ar visu un skatījās, kā viss notiek. Un pieaugot bija jau, kā saka, kalpošanā, bet bija tādi 11 gadi ar visu to, kad tu esi lūdz par savu bērnu, tu esi lūdz aizsardzību. Šī pasaule tomēr arī to, ka tu esi kopā ar Dievu, viņš tomēr spēj bērnu paņemt prom. Bet tāds posms, kad arī mans bērns bija sagrēkojies un bija izprovējis, kā teikt, pasaules kārības. Bet viena lieta ir tāda, kad vecākiem ir uzdevums lūk par saviem bērniem, jo šīs lūkšanas darbojas savā spēkā, varbūt nenotiek uzreiz. Mēs iestājāmies draudz kopīgi par Sanī, mēs lūdzām, es nesu upurus, es gavēju. Tas bija, kā teikt, smags laiks, bet kopā ar Dievu
izlūdzu šo bērnu ārā, arī skolu nomainījām, un šo gudrību, kā iestāties par savu bērnu, to visas iemācījos draudzē. Kopā šeit esot, kopā lūdzot, Svētais Gars Dievu gudrību, kā ar bērnu runāt, kā pret bērnu izturēties, ka tev, uz tevi bērns skatās un saka, ka viņš tev neieredz, ka viņš tev pasūta, kā teikt, vien tā mājā, tālāk. Bet to visu izturot kopā var tikai ar Dievu. Un šobrīd es zinu, ka viņš ir pateicīgs par to, ka es neatkāpos ar visu to, ka bija sāpīgi. Gāju līdz uz skolu, sēdēju stundās lielam bērnam, kurš ir man augumā, es viņam vēl pērienu sadēju ar siksnu. Jā, viņš nepretojās, bet tas viss ir tā kā vecākais. Aleksējs mums teica, ka bērniem tā svarīgākā poga ir dibenā, lai viņi saprast, kas un kur, kurā vietā jādara. Un es varu teikt par to, ka jā, lūkšanas darbojas savā spēkā. Un svarīgi ir skatīties, kur tavu bērnu ir, ko tavu bērnu skatās, ko tavu bērnu las, jo šobrīd bērni nav pavisam savādākā veidā, ne tā, tā kā mēs spēlējamies sētā, šobrīd bērni aug pie televizoriem, pie datoriem. Tāpēc mums, viņam mājās, mums nav internets. Nu, vienkārši, kā lai saka, gudri bieguva no citiem cilvēkiem, un tāpēc man arī viņš nav mājās. Ir nepieciešams, to mēs atrodam vienkārši citur, jo tāpēc, kad nokontrolēt bērnu, ko viņš skatās, ko viņš spēlē, ka tu neesi mājās, ir ļoti grūti. Jo pēc tam vienkārši var būt vēlāk tādas problēmas bērniem, ka atnāk arī no parastām kaut kādām stūbām filmām, bērnam atnāk, mazam bērnam atnāk depresija, atnāk vientulība, atnāk pēkšņi prātā tā doma, kad mamma nemīl tev. Bet tas viss atnāk no tiem filmām, kur bērni skatās kaut kādas seriālas. Un tāpēc es atceros vēl vienu laiku tādu, kad tad mēs tikko arī nācām draudz un Sanīs arī skatījās kaut kāds, bija tad mums televīzija rādīja kaut kādu filmu par jauniešiem, kaut kādu par jauniešiem, bet tur arī it kā laba filma, bet tāds, klāt tāds, kā lai pasaka, tas ir normāli, ka tev ir draudzene, un vēl kaut kas tur tāds klāt, nu, un tad, ka tev ir draudzene, ka jābūt, kā teikt, 11 gados jābūt ir draudzene, kaut kas tam līdzīgi, kaut kā tāds arī bērna filma, un viņa laikam sērijās bija, viņam bija brīvlaiks, un man bija jāiet uz darbu, vai es kaut kur gāju, un es nezināju, kā lai es pasāstu viņam, lai, nu, viņš tā kā neskatās to filmu, grūti bija to apturēt. Es gāju pa ceļam, un es lūdzu, saku, Dievs, saku, palīdz, izdara kaut ko, lai viņam nebūtu jāskatās, lai, lai apturās šī skatīšanās. Un pēc kāda laika es uzzinu, ka mums pēkšņi televizors vairs nestrādā. Ka teikt, nu, šo filmu viņš nedabūja skatīties. Vēlāk vienkārši, nu, saprat, ka tas nav vajadzīgs. Jā, tas ir tāds, kas man nāca prātā. Redz, ka pats vaininieks atnāca, Sanīgs, jā. Slāv Dievam, aplaud, patiešām, Dievs ir, viņš palīdz, vai ne, viņš palīdz. Ir vēl kādām liecība tāda par ģimenēm. Man tieši šis šoreiz, šī ir svētdiena, kad mēs runājam par ģimenes lietām. Es arī gribam, lai mēs lūdzam par ģimenēm. Ko? Par attiecībām kaut kādām. Neviens negrib neko teikt. Tās nav tavas liecības, tās faktiski ir Dieva liecības, ja? Tas nav tavējais, kas ir noticis. Dievs to ir izdarījis, tāpēc par to droši var runāt. Dievs tās lietas dara. Varbūt puiši kādreiz lūguši, lai vecāki nav tik dusmīgi, un Dievs ir apžēlojies, ne? Ko tā nav bijis? Nu, labi, bet tad es vēlreiz gribu teikt, ka mūsu ģimenes dzīvē, mūsu attiecība veidošana ļoti svarīgs ir tas, kad mēs pazīstam Dievu un kad Svētais Gars var palīdzēt mums. Un lūkšanas ir tās, kas palīdz mums. Tāpēc izturēs pret šīm lūkšanām, pret lūkšanām izturēs ļoti nopietni. Jo es vēlreiz saku, atceries šo te teikumu, ko viens Dieva vīrs ir teicis. Dievs mūsu dzīvē var ļoti maz ko izdarīt, jo mums nav savas lūkšanas dzīves. Nav savas lūkšanas dzīves. Un tas ir ļoti nopietni. Tāpēc, protams, ka Dievnams ir lūkšanu nams. Un šeit mēs arī nākam un lūdzam. Bet es gribu tev teikt, ka svētdienās, ja tu tikai nāc svētdienās uz šeien, tad, nu, un tad tikai te tu lūdz, ja? Tad tā nav dzīve. Tad tev no savas dzīves jāizstrīpo arī būt. Tad jau tu arī nevajag dzīvot arī to nedēļu. Dzīvo tikai svētdienās. Tu dzīvo tikai svētdienās. Un ko tad tu dari darbdienās? Bet dzīvība ir tur,
tajā laikā mums ir īstā dzīvība, ja? Tad, kad mēs esam kopā ar Dievu, jo viņš ir īstā dzīvība mūsos. Tas, kurš nepazīst Dievu dēlu, tas nepazīst dzīvības, tam nav dzīvības. Ja? Tāpēc, nu, tādā veidā. Tad, kas ir uzvarētājs? Es pateikšu vienu lietu, ka vēl beigās, kas ir uzvarētājs, kāda saikna tam visam, jo bez ticības tu nevarēsi arī lūgt, tu neticēsi, ka Dievs var palīdzēt. Un piektajā nodaļā šajā pašā vēstulē ir teikts, ik viens, kas tic, ka Jēzus ir Kristus, ir no Dieva dzimis, un ik viens, kas mīl to, kas viņu ir dzemdinājis, tad nu Dievu, ja, arī mīl arī to, kas no viņa ir dzimis. No tā mēs noprotam, ka mēs Dieva bērnus mīlam, tāpēc, ka no viņa dzimis arī citi Dieva bērni, tāpēc viņu jāmīl ir. Kad mīlam Dievu un turam viņa baušļus, jo šī ir Dieva mīlestība, kad turam viņa baušļus un viņa baušļi nav grūti. Viņa baušļus bija kāds, kas mīl Dievu, būs mīlēt arī savu brāli. Tas bija baušļus no Kristus iepriekšējā nodaļā. Tātad, jo viss, kas ir dzimis no Dieva, uzvar pasauli. Un šī ir tā uzvara, kas uzvarējas pasauli. Mūsu ticība. Kas ir pasaules uzvarētājs? Tikai tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Un ja tu tici, tam nevis tā vārdiski, tādas, nezinu, juridiski tu tici, ja? Tā ticība jāsāk kļūt ir tādai reālai, ka tu pat tiešām sāc savas dzīves problēmas risināt ar viņu, jo viņš var atrisināt tās. Viņš var atrisināt. Tu vari arī nu, neprasīt viņām. Protams, ja tu pats risinās. Bet Dievs gribētu labprāt palīdzēt, un tad tie risinājumi un atbildes būtu pavisam citādāks. Un tu būtu uzvarētājs tajās situācijās. Ja tu ticies un tu lūksi, tad lūkšana atnes no Dieva. Tu lūksi, tu gaidīsi, tu būs pacietīgs, tu gaidīsi. Tu neatkāpsies, pat ja nenotiks uzreiz. Tu saki, nē, es lūkšu vēlreiz, un es lūkšu vēlreiz. Un es uzticos, ka tu vari to darīt, kāpēc, ka Dievs ir pateicis, ka viņš var, teiksim, dziedināt. Ka viņš var izmainīt cilvēku, viņš var radīt no jauna kaut ko, viņš var daudz ko padarīt, tas ir, kas saistās ar cilvēku, ar attiecībām, ar kaut kādiem notikumiem tādiem, ko tu nevar neko izdarīt, tā kā šeit sanita stāstīja, ja? Tur bija tāda notikuma, ka neko nevar izdarīt, tā kā cilvēks pats. Nevar un viss. Un par to depresiju, ko tu tagad teici, ļoti labs raidījums ir mūsu brāļu draudzē, mūsu jaunās paudzes draudzē, tad Ukrainā mācītājs Makarenko, tur ir tāda raidījuma svaboda. Un tur ir svaboda depresija tāds, nu viņš Makarenko stāsta, bet to ļoti interesants raidījums. Un izrādās, ka 3% no pasaules iedzīvotājiem tikai vispār nu, nav nekādā veidā bijuši iesaistīti saistībā depresiju, viņiem nav arī, viņi arī nu, tā kā nebūs depresiozi, un viņus nevarēs ievilkt depresijā, bet tas ir tikai kā 3% no visiem tie, kas dzīvo. Pārējie visi kaut kādā veidā ar to ir saistīti, nu, dažādās jomās. Un tas ir tā, ka tev nav prieka. Tiek atņemts prieks, prieku atņem vēlns. Kas ir mūsu debesu valstības sastāvdaļa? Prieks, miers, taisnības, svētajā garā. Ja? Un pirmais ir prieks. Un tas ir tad depresija nevarēs tevi vienkārši paņemt. Bet prieks var radīsies tad, kad tu nepazaudēsi cerību. Un kad tu būsi mīlēts un tu pats mīlēsi. Ja? Tās ir ļoti lielas tādas lietas. Tāpēc šodien ieņem savā sirdī, es nezinu, kurš no vārdiem tev bija vissvarīgākais, bet lai tavā sirdī šodien no šī dievkalpojuma, lai tev būtu kāda sēkla, kas ir tavā sirdī. Un es ļoti gribētu, ka tavā dzīvē, tavā sadzīvē sākto šī intīmā attiecības ar Dievu, ar Svēto Garu, ka tu viņam sāc prasīt. Tu jau sāc prasīt dažādas lietas, un kad tu sāc prasīt atbildi man, un tu skaties, kā tās atbildes atnāks, un tas ir tik interesanti. Tas ir ļoti interesants process. Un viņš runās tev. Tu kaut kas tev būs tā no vārdnīcas, tev būs jāzina, kas ir mīlestība, kas ir ticība, kas ir lūkšana, kas ir vēl kaut kas. Tu mācīsies no Bībeles un kaut kāds pantasis. Būs moments, kad tu nezinās, ko darīt. Tu atvērs Bībeli, teiks, Svētais Gars runā ar mani. Tau, lai Dieva vārds runā ar mani. Dievs runā ar mani. Tu atvērs un pēkšņi tu lasīs. Bet viņu acis tapa turētas, un tie viņu nepazina. Nu, tad tas būs kaut kāda atklāsme par kaut kādu notikumu tavā dzīvē. Kāpēc tur tas cilvēks pret mani tāds tur bija? Tu ir rakstīts, ka Dievs viņa acis bija turējis. Un tev vieglāk, tāpēc viņš tā izturējās pret mani.
Un tu vairs nedusmojies uz viņu, saprotiet, ja? Nu, tādā veidā. Es tikai tādu vienu piemēru, bet Dievs tādā veidā arī runā. Šīs grāmata, viņa ir gan kā raksti, kuros ir principi aprakstīti un likumi. Gan arī tā ir tā kā vārdnīca, ar kuru var sarunāties ar Dievu reizēm, kad tev ir ļoti grūti, kad tu savādāk viņu nedzirdi. Arī dievkalpojums ir formāts, kā Dievs runājās. Ja? Un šodien pats galvenais, ko viņš grib pateikt, mīlēsim cits citu. Tāds ir Kristus baustis. Tāpēc, kā arī citi ir no Dieva radīti, un viņi ir radīti arī priekš tevis. Un tu esi radīts priekš viņiem. Tāpēc šodien, kad būsim ēdīsim pusdienas, kārtīgi apskaties uz visiem cilvēkiem, kurus Dievs tevi devis. Un vēl daudzi vēl šodien nav atnākuši, bet tad ir vēl kaut kāds riņķis tavā dzīvē, kas tev ir ģimenē, ko tev Dievs ir devis. Rādi dažādi. Tad tev vēl ir kaimiņi, ja? A kāpēc viņi man ir doti? Es priekš viņiem vai viņi priekš manis? Tā tev vēl ir darbā cilvēki. A kāpēc es šeit esmu šajā darbā? Es teiksim vienmēr es prasīju uz Dievu, a kāpēc es esmu šajā darba vietā? Ko tu gribi ar mani šajā darba vietā izdarīt? Vai mani apgraizīt, vai kādam citam kādu svētību caur mani iedot, jo es esmu svētības avots, tāpēc, ka es esmu tavs bērns. Ja? Un šīs te lietas, tās izkustinās šo stindzinošo to tādu vientulību tavu, tu sapratīsi, ka tu neesi viens. Un tas būs interesanti. Tu nāc uz dievkalpojumu nākamā svētdienā. Tu teiksi, Dievs, es gribu dzīvot priekš citu. Otrā svētdiena, pienesuma svētdiena, svētais gars, pasaki man, kuram man kaut ko atnest vispār, ko vajadzētu atnest uz pienesuma galdu? Varbūt kaut ko man atnest, kas man būtu jāatnest, ko tu gribi, lai es atnest? Nevis tā, Dievs, es gribu atnest uz šeieni jaunu BMW kādam uzdāvināt. Dievs, dod man BMW, es bišķi viņu pabraukšu, tad es atdošu kādam citam. Nu tā kā, ja visi dara atnest uz baudu draudz kaut ko tādu novalkātu. Tā nebūs, es sanāks, jā. Tu nedabūsi to BMW droši vien. Bet paprasti, varbūt tev Dievs vienkārši, Dievs, ko tu gribi, lai es atnesu? Un zini, parasti tev kaut kas jau ir, bet tu kaut ko dabūsi, sadabū, kaut kas būs tavā priekšā. Un tu atnesīs. Pacenties atnest pašu labāko. Pašu labāko no tā, ko tev Dievs teiks atnest. Varbūt tas būs labākais, skaistākais ķirbīts. Varbūt tas būs, nezinu, kaut kas, nu, varbūt tev garšo ļoti kaut kāds konfektes, ledenes. Tev ļoti garšo arī. Un Dievs saka, nu aiznes kādus konfekts bērniem. Un tu domā, kādus konfekts? Un tu tā kā svētās, jo nepasaka kāds. Nu kāds? Un to, ko tu pats arī visvairāk mīli. Nu aiznes kādam citu atnes. Tad sāc kaut ko tu ir tādā veidā. Varbūt tev Dievs runās aiziet pie kāda palīdzēt, kaut ko izdarīt. Sāc runāt ar svēto garu. Tas ir interesanti. Tas ir ļoti interesanti. Mīlēsim citu mīļie, ja? Pirmā Jāņa vēstulē, ceturtā nodaļa, mīlēsim citu, tā ir mīlestība, mēs esam mīlestības ģimenē, mēs esam mīlestības bērni, ja? Un mums ir uzdevums atdot, nevis tik daudz prasīt priekš sevis, ja? Un tās lūkšanas ir vairāk domāts, nevis tā, lai prasītu sev, lūkšanas ir domāts, lai mēs prasam, ko mēs kopā ar tevi, Dievs, varam iedot citiem, saproti? Un tas ļoti interesanti būs. Es tev gribētu, lai paņem mums šo te spainīt, ka mums ir aizlūkšanas, ja? Un es vispār gribētu, Ilona, nāc pastāsti, ko dara aizlūkšanas spainīt. Šodien šī sieviete nav atnāks, bet tas nekas. Ja? Atnāc pastāsti. Tad aizlūkšanas spainīt, tu esi kādreiz iemet tad aizlūgumu. Pagājušā gadā un vēl gada sākumā man bija klienta, kurai es grāmatvedības pakalpojumu sniedzu, un iepazinos ar viņu caur savu audzēkni. Viņa audzēkni atveda to sievieti pie manis. Un man kaut kā bijusi sirds par viņu lūgt, un es iemetu aizlūgumu spainīti par viņu, lai viņa tā kā atgriežas pie Dievu. Un pagājis, nu jā, gads jau gandrīz. Janvārī es kaut kad iemetu, un viņa man zvanīja, nu, stāstīja par savu dzīvi, kad dēls aizrāvies ar azartspēlēm ļoti smagā formā. Viņa tā kā nezin, ko darīt, un viņa tā kā
teica, ka laikam jāmeklē būs tā kā izeja pie Dieva, jo es viņai stāstīju daudz par savu dzīvi, kā Dievs man mainīs. Un es kā visiem, kas man ir klienti, atrodas tāda situācija, ka es to varu pastāstīt. Bet šī sieviete stāstīja par sevi, ka pienāca tāds brīdis, kad gribēja pašnāvību darīt. Viņa aizbrauca līdz dzelzceļa tiltam, nolika mašīnas atslēgas zem ritene un gribēja lekt lejā no šī tilta. Un viņa neizdarīja to tāpēc, ka viņa dzirdēja balsi, viņa ģelēja etavā. Un viņa pagriezās un neviens nebija. Un viņa atkal dzirdēja šo balsi, viņa ģelēja etavā. Viņa pagriezās, paņēma atslēgas un aizbrauca uz mājām. Es viņai teicu, tu zini, ka Dievs tev meklē, ka tu esi radīt viņam. Bet es zinu, ka šī sieviete atgriezīsies, ka apstākļi viņai sakārtosies un kad caur šo dēlu Dievs parādīsies viņas dzīvē, ka būs viņai liecība, ko stāstīt. Amen, bet tajā visā klāt esi arī to ar savu lūkšanu, saproti? Tāpēc lūdzu par šo te... Par šajās redzēs, kad mēs lūdzam, uzskat, ka tā ir ļoti liela tāda svētdarbība, kurā ir vajadzīga klāt arī tava balss, tava sirdsbalss, tava vēlme, lai Dievs palīdz šiem cilvēkiem. Nav tā, ka viņš negribētu palīdzēt, viņš grib palīdzēt, bet lūkšana pati savā spēkā, ja? Un lūkšanai bieži vien ir jācīnās ar lāstiem, jācīnās ar kaut kādiem nepareiziem vārdiem, jācīnās ar kaut kādām burvestībām. Lūkšanai ir jācīnās, lai nonākt viņš tas lejā. Un tas, kā tas nav tā uzreiz, un tāpēc ir vajadzīgi lūdzēji. Un nevienmēr tā, ka jālūdz tikai par sevi. Tad es vienreiz te dzirdēju arī no viena tāda, arī it kā kristīga cilvēka, šī sieviete saka, es saku, vai tu lūdzu par valdībām un varām, jo tas arī teikts ir Dievvārdā. Viņa saka, nē, nu man tur nav tādas lūkšanas par visu, nu viņa tāda super garīga. Viņai ir īpaša lūkšana par sevi, par kaut kādām lietām konkrētām ļoti viņai esot. Ja? Bet Dievs, kā mēs mācījāmies par lūkšanām, ir teicis, lūdziet par visiem svētajiem, par visiem un par arī par svētajiem. Tad par visiem cilvēkiem un arī par svētajiem un arī par valdībām un varām. Tātad tas ir mūsu uzdevums. Ja? Un vot šeit ir tas, kur lūgt par visiem. Šeit mēs lūdzam par visiem. Ja? Kuram ir kaut kāda vajadzība? Lūgt par visiem. Tā kā es tagad lūdzu, varbūt cenīt var nākt, mēs lūdzam visi kopā. Lūdzu man slavētāji ieņemiet savas vietas. Un es gribētu beigās, lai mēs noslavējam ar vienu dziesmu pabeidzam. Ja? Cenīt nāk lūgt par šo, bet tēma būtu vairāk ģimene, ja? Nu, Sanita nāk ar ziedojumu, arī tu varbūt var atnākt ar ziedojumu, tad mēs lūksim visu kopā, ja? Atnāc ar ziedojumu. Ja tu gribi izmaiņas savā dzīvē, nāc ar ziedojumu, lai šis ziedojums ir kaut kas tāds, jo tas atver, tās ir atslēgas atkal, lai šīs lūkšanas būtu labi dzirdams. No vispār ziedot pirms lūkšanām, tas ir ļoti pareizi. Lai būtu debesis atvērts, lai Dievs būtu dzirdējis tavu sirds vēlmi, un tu jau ar šo atslēgu esi atvērs debesis.